Re, viss ēters ir te! Very cool people, jaundarbs ar dziedātāju Paulu Saju. Par visu vairāk sās mūsu kolēģi Ilze. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi! Jā, gatavojoties savai jaunajai koncertprogrammai Very Cool Summer prezentācijai, festivālā Rīgas ritmi grupa Very Cool People laidīs klajā savu pirmo singlu no nākamgad gaidāmā albuma ar dziedātāju Paulu Saju. Labrīt, jau ir manām rosība! Apsveicu jūs ar jūsu jauno singlu, bet kā ir? Vai šis ir jūsu pirmais kopdarbs, vai arī šī sadarbība jau ir sākusies senāk ar Paulu? O, Paulu mēs jau no kad 2018. Gada ik pa laikam kaut kur uzlaižam, tā mazāk, bet tad mēs tā riktīgi nokoncentrējušies uz Paulu, viss acis uz viņu, un tad mēs te visādi muzoniņu sarakstījām, un lai, jā, un kā pirmo dziesma viens otram pretī, dziesma ir par jauniem un stulbiem, pa jauno daļu atbild Paulu, pa stulbo mēs, atkal pārējie, tā kā. Kā ir Paulu? Tu esi tādā lielā puišu lokā, viņi tev neapžo? Vai nu man vēl ir atbalstītāja Laura, tā ka mēs esam divi tā, bet nē, nu arī jāapžo, tas vienmēr ir tā. Meičuki. Jā, un meičuki. tā jauka nīlīgi, tā kā, jā. Bet runājot vairāk par jauno dziesmu viens otram pretī, kas ir vārdu un mūzikas autori, vai tie esat jūs paši? Mūzikas autors ir Kristaps Lubovs un teksts... Autor! Un teksts ir Elīnas Sproģis. Jā, paldies! Un par ko vēsta pati šīta dziesma? Vai tā ir par mīlestību? Dziesma, protams, ir par mīlestību un šoreiz tādu jauneklīgu mīlestību kādā tumšā naktī mūzikas un dūma pilnā telpā. Iepazīstot šo cilvēku un tad, nu, skatoties uz priekšu, vai tās būs tādas viena atmiņas, vai tas būs kopīgs stāsts. Un vēl runājot par pašu koncertu programmu, ar ko jūs priecēsiet klausītājus, vai jūs dosiet arī nelielu ieskatu no tā, ko klausītāji varēs sagaidīt jaunajā albumā? Protams, ir šobrīd ir daži datumi Rīgā. Viens no tiem bija vakar. Uz kuru visi bija, paldies jums, Rīgas ritmi, kur mēs spēlējam šo jauno programmu, un tad mēs viņu vēl spēlēsim 26. augustā Rīgā, un tad mēs viņu vēl spēlēsim 17. jūlijā Lūznavā, un jā, tie ir tādi divi īpašie datumi, kur šī programma tiks skanēt, kur skanēs, bet tā vasara mums ir gan ar Paulu, gan ar citu vienu ar Aju Andreju koncertprogramu, tā kā šīs divas koncertprogrammas un vēl instrumentālā. Tā kā vasara ir busy, var iet verycoolpeople.org, kur biļetes nevar nopirkt, tikai var apskatīties. Ļoti kur mēs būsim? Kā mēs Jā, tas nozīmē, ka jums būs pilna vasara koncertiem, un es domāju, ka neliksim ilgi gaidīt klausītājiem, un tad došu vārdu jums. Man ir necirdī, oh, yeah.
Paldies! Nu gan Latvijas televīzija ir pamatīgi pieskandināta un arī iekustināta. Es novēlu, lai jums arī starp visiem koncertiem izdodas arī atpūsties. Tiekamies jau nākošanā. Very good people, Lord!